Marlēna Pirvica, žurnāliste. Ģirds Lapiņš, latviešu uzņēmējs un politiķis. Rudolfs Kreislers, ētikas un kibernetikas zinātājs. Raidījuma viesis ir Andis Zariņš. Andim ir maģistra grāts enerģētikā un elektrotehnikā un vairākā 10 gadu praktiskā pieredze akciju sabiedrības Sadales tīkls, strādājot uzņēmuma reģionālajās filiālēs. Bijis ekonomikas ministra Jāņa Vitenberga ārštata padomnieks enerģētikas jautājumos. Kopš 2021. Gada vasaras Andis Zariņš ir Ventspils novada priekšsēdētāja vietnieks attīstības un uzņēmējdarbības jautājumos. Vakar, dārgie skatītāji, tiekamies atkal ar jums. Un šoreiz mums ir, es teikšu atkal, mums ir īpašs viesis. Tas ir Andis Zariņš, kurš ir no tālas rietumu puses, no Kurzemes. Viņš tai skaitā ir arī Ventspils novada domas priekšsēdētāja vietnieks. Tas precīzi varbūt iezīmē to Anda amatu un zināšanas, bet es teiktu, ka varbūt mēs runājam kopumā par Ventspils novadu un Ventspils pilsētu, jo principā jau nu, tas, kad ir divas pašvaldības, nenozīmē, kad nu, ka tās ir divas dažādas, pat nezinu, nu, it kā formāli tās ir struktūrvienības, bet tad tas jautājums ir, Andi, kā vispār tu jūties un kā jūtās tā tie novadi, kur, nezinām, ir republikas nozīmes pilsētas, bet pašvaldības ir divas, un tad sanāk tā, ka ir Ogres novads, kas ir Ogres pilsēta un tā kā lauku teritorija, kas ir apkārt, un tad ir Ventspils, Liepāja, Rēzekne, Daugavpils, kur centrā ir šī republikas nozīmes pilsēta, bet novads ir atsevišķi. Es domāju, kā tas tev izskatās, jo es vienkārši mazliet arī iepazīstoties Ventspils novads, ka atsevišķi novads izveidojās 2009. Gadā, nu, kad bija tas viss mazās pašvaldības, mazie pagasti, un kopš 2009. Gada tas ir tā kā novads. Bet tad tas jautājums, jā, kā jūs sadzīvot, jo vēl vienkārši informācija, ka Ventspils pilsētā ir 36 000 iedzīvotāji, novadā ir 10 659, tas bija uz 2021. Gadu. Tas tāds mazliet fona informācija, bet kā jūs sadzīvojat un varbūt tā provokatīvi jautājot, vai nebūtu pareizāk, ja jūs apvienojaties? Labdien, jā, paldies par jautājumu. Mēs varētu teikt, ka Ventspils novads vēsturiski ir pārmantojis no Ventspils rajona. Un Ventspils valsts pilsēta, ja Ventspils pilsēta tajā laikā nekad neesam bijuši, kā saka, viena administratīva teritorija. Tas, ka Ventspilī vēsturiski ir izveidojies visa, pieņemsim, tā paša veselības aprūpe, visa šī Zemeļu Kurzemes slimnīca, tas nemainā, kā saka, nemaina to būtību, un tas jau arī netiks pazaudēts. Mēs kā novads esam viens no retāk apdzīvotākajiem novadiem Latvijā. Mūsu vidējais iedzīvotāji blīvums uz 1 km² ir 4,5 cilvēki. Mūsu sastāvā ir viens no visu retāk apdzīvotais pagasts Latvijā, Ancis pagasts. Tur ir mazāk kā 2 cilvēki uz 1 km². Ventspils novada teritorija aptuveni 2 500 km². Tad paši spējat iedomēties, cik tā ir salīdzināmši liela teritorija, kas jāpārvalda. Ir 12 pagasti, kuriem katram ir savs centrs, ir vairāk ciemu katrā pagastā, kurš prasa rūpību, pavisam citu piegājumu, kā tas ir pilsētā, kur tas ir urbanizēti, koncentrēti, visi vienu vietu, un tie attālumi ir salīdzinoši maz. Novada izaicinājums tas ir viennozīmīgi attīstīt vienmērīgi visu teritoriju, rūpēties par tiem cilvēkiem, kas ir tur uz vietas, kādas viņiem vajadzības, tās ir pavisam cits nekā pilsētā. Plus vēl pilsēta ir ostas pilsēta, tā ir pavisam cits rūpniecības sfēras. Mēs novadā pieejam pie citu, tad mums ir, mēs bagāti esam ar mežiem, mums vēsturiski ir arī attīstījusi šī meža saimniecības nozare, kas atkal īsti varbūt nav pilsētā, bet mēs esam iemācījušies sadarboties, bet ne tikai gribam, bet arī vēlamies to darīt tā atsevišķi. Un ir jāsaprot tas, ka, pieņemsim, ja arī mums, pieņemsim, sliktākā gadījumā apvieno, tad tas lauku iedzīvotājs, kas ir novadā, nu, viņa ietekmē praktiski nav vairāk par šo teritoriju. Jo, ja mēs varam skatāmies pēc cilvēku skaita, tad iebalsos demokratiskās vēlēšanās, iebalsos pilsētas pārstāvis, jo viņi ir vairākums. Varbūt kāds novada deputāts tiks pārstāvēts jaunajā domē, bet jebkurā gadījumā viņi būs mazākumā un līdz ar to
es neticu, ka lauku un novadu šis iedzīvotājs tik pārstāvēts arī šīs intereses tik pārstāvēts domē. Tas ir viens tāds, un otrs ir piemēram par tiem pašiem projektiem, visiem projektiem, kas tiek attīstīti, prasas kaut kādas sasniedzamos rādītājs sasniegt. Un jebkurā gadījumā viņi būs stipri vieglāk sasniegt pilsētā, kur ir sasniedzami rādītāji daudz vieglāk izpildām. Tas ir no projekta tādas skals, bet vislielākais un būtiskākais aspekts ir, jau minēju, šīs pārstāvniecība iedzīvotāji. Viņi praktiski vairāk nebūs jauni izveidotāji, tad Ventspils pilsētas un Ventspils novada pašvaldībā. Un tas ir, manuprāt, īsti nekorekti pret novada iedzīvotājiem. Mēs ar savu budžetu esam parādījuši to, ka varam saimniekot novadā ar augšupējošu līkni. Mēs jau kuro gadu atdodam vairāk, nekā esam aizņēmušies. Līdz ar to mēs samazinām savu kredītu portfeli. Mēs ieguldam infrastruktūrā pārdomāt. Varbūt tie nav tādi grandiozi projekti, par ko varbūt tās runā, tur mass mediju un tam līdzīgi. Bet mēs pakāpeniski soli pa solim sastādot budžetu, skatāmies, ko mēs konkrētajā gadā varam atļauties, kāds ir iespējas, kāds ir vajadzības, un tādā veidā mēs ejam uz priekšu. Un arī OECD pētījumā ļoti liela daļa bija tajā atzīmēta tieši par pašvaldībām, ka ekonomiskajā griezumā, ka liels pašvaldību izdevuma portfels ir saņemtie izdevumi, kas ir jādod uzturēšanas izmaksas un tam līdzīgi, kas ir iepriekšējo periodu nepārdomāts šos Eiropas naudas līdzekļu investīcijas, kas nākotnē jau prasa tikai un vienīgi izdevums. Tajā mirklī tu labi, tu esi ieguldījis, uzbūvējis kaut ko grandiozi, bet nākotnē tie vienīgi un izdevumi. Un arī OECD to ir norādījis, ka Latvijas pašvaldībām tā ir diezgan paliela problēma, jo nav šī pēctecība. Būtu jābūt pavisam otrādi. Ieguldījums uzņēmējdarbības infrastruktūrā, un tad šie ieguldījumi atdod atpakaļ nodokļu formā līdzeklis, par ko tālāk ieguldīt tad šādā veidā publiskajā infrastruktūrā, kas nekad nepelnīs. Viņi būs vienīgi nākotnes izdevumi uzturēšanas formā. Un tā īsumā varētu es noraksturēt, es man liekas jau aizpūdi. Jā, tas nebija īsumā pirms Rudolfa, bet es tad vienkārši tādā tiešā veidā tev prasot, konfrontējot, tā īsa atbilde ir tāda, ka tu teiksim, esot Ventspils novadā, tu būtu pret, tu esi pret to, kad pievienot pilsētā, jo es vienkārši atgādināšu, ka sākotnējā redakcija bija tāda, kad kurā tur 2029. Gadā laikam bija plāns apvienot pilsētas ar novadiem, republikas nozīmes pilsētas, kas mums ir, bet tad šobrīd jau Saeimā lēma par to, kad tomēr to nedarīs. Tur varbūt dažādām novadiem pilsētām ir tā kā dažādas argumentācijas, bet bija svarīgi dzirdēt Andri no tevīm, ka arī tu esot Ventspils novadā, ka tu esi pret to, un tas arguments, manuprāt, ir diezgan zelžains, jo tev var absolūti piekrist par to, ka Ventspils pilsēta, viņai mazāk interesē tie lauki, tur mazāk iedzīvotāji, mazāk vēlētāji, viņi tur cīnu strādā tikai ar to, kas ir pilsētā, ost un tā tālāk, un tad īstenībā tie paliek tā kā pabērnu lomā, savukārt jūs varat individuāli strādāt ar cilvēkiem, un tādā ziņā tas ir ļoti labi. Vienkārši, man mazliet tas ironiskais ir tas, kad skatoties mājaslapā rakstīts, ka novada dome atrodas Ventspilī skolas ielā 4, tādā ziņā, ka jūs tā kā esat, bet tā, es domāju, tā ir tāda. Ne jūs esat vienīgais, pieņem gan jau, ka vēl kaut kāda ir. Es ātri atbildēšu, tad vienkārši mums novadu sadala divās daļās, Vents un Upe. Un vienkārši, lai cilvēki varētu saņemt administratīvos visādākus pakalpojumus, tad mums bija nācās izvietoties vienā tādā punktā. Un tas ir sasniedzības ziņā, tas noteikti ir Ventspils, jo sabiedriskais maršruts plūst. Tas ir vienkārši daļa tā, lai cilvēki varētu saņemt pakalpojumus, kas viņiem nepieciešams, jo otrs tilts ir tieši pie Kuldīgas robežas, tas ir otrs novada gals, un tur arī maršruta autobusu neiet, un tad būs stipri apgrūtināt iedzīvotājiem no pagastiem saņemt jebkādas veida tas paši dokumentācijas un tam līdzīgi, lai gan arī internets ir attīstīts, ne visi cilvēki prot to lietot, un tāds kontaktpunkts ir jāveido. Labi, es atvainoju. Jā, labvakar visiem, labvakar, Andi, man jautājums tāds, jūs daļēji jau atbildējāt uz manu jautājumu,
Jo, ja mēs atveram Wikipēdiju, kas, kā zinām, zina visu, tur tā druska ērmīgi, ja, jūs jau daļai atbildējāt, kāpēc ir tā, kad novada doma neatrodas novadā nemaz. Ja. Kaut arī jums ir Piltenes pilsēta, bez tiem visiem pagastiem jums ir arī Piltenes pilsēta. Sakiet, vai, nu, teiksim, salīdzinot ar to kolaborāciju, ja, vai, pazīk, sakot, nu, tas kolaborācijas zudums, ja novadā iekļauj Ventspilī, ja, tātad lielo pilsētu, vai gadījumā ar Pilteni ir savādāk? Kā Piltene vispār tai kopējā ainā iezīmējas? Ja, jo mums ir liels novads, tur ir 12 pagasti un pilsēta. Kā Pilteni tajā visā ainā izskatās? Paldies! Piltene izskatās, nu, tā padās kā līdz šim, viņa ir mums atzīmēt kā vietējais nozīmes attīstības centrs. Mums vēl ir attīstības centrs Ventava un Ugāla. Ugāla ir nedaudz lielāks svars, tas ir mūsu lielākā apdzīvotā vieta, vairāk kā 2000 iedzīvotāji kopā pagastā. Un mēs par šo arī domē esam daudzreiz sprieduši novietojumu, varētu teikt, novada domas, jo tikpat labi saprotam, tā varētu būt Ugāla. Tikpat labi tā ir mūsu vienīgā pilsēta, Piltene, kas ir vēsturiski, tur bijis bīskaps, jo tā ir bijis Piltenes bīskapīs un sirds. Mēs varētu vilkt daudz un dažādas šīs paralēles, bet mums jau jāvērtē tas, ja iepriekš tā sasniedzamība bija ļoti liela vajadzība, tad šīm mirklī daudz, kas ir elektronizējies un arī Covids ir parādījis, ka daudz, kas var notikt tā tālināt, ka nav jābūt tev, nu, tā saka, klātienē, tam iedzīvotāji var saņemt tos vajadzīgos pakalpojumus arī attālināt, bet tas varētu būt arī tāds, es nedaudz teiktu, pieredums, ka mēs joprojām esam Ventspils pilsētā, jo ļoti daudz tomēr cilvēki, neskatoties to, ka ir pieejami ļoti daudz dažādu veidu, kā sasniegt šo vajadzīgo mērķi elektroniskā formā, izmanto joprojām tieši klātienes tikšanās, un tur neko nevar cilvēkiem pārmest, ka viņi grib nākt un sajust to, ka ar viņiem parunā, ar viņiem pastāst, tāpatās ir visi speciālisti, kuriem ir pieņemšanas laiki. Viņi viņus apmeklē, viņiem ir kāds neskaidrs jautājums, viņi noteikti nāk, jautā un prasa. Mēs esam runājuši par to, un iespējams, ka nākotnē, ja mainīsies valstis kaut kas, ka mēs noteikti iesim laukā un iesim uz novadni, protams, tā varētu būt arī Piltene, bet par to nav tāds, šīm mirklī nav bijuši ne diskusija, mēs varbūt esam tā dažreiz pieskārušies kādā sarunā. Nu, iespējams, ka risinājums varētu būt, atvainojiet, risinājums varētu būt, kā tas realizēts Ķekavas novadā, kas pēc novada reformas paturēja, tā teikt, savās rokās bijušo pagastu pārvaldes, un cik es zinu, ir Daugmales pārvalde, ja Ķekavas novads, tad gara desa ir. Un Baldonē ir pārvalde, Baložu pilsētā ir pārvalde, jo, redz, Ķekavai tas pats ir, ja, agrāk, nu, tagad gan Ķekava arī beidzot ir pilsēta, ja nemaldos no aizpagājušā gada, bet viņiem visās šajās lielākajās, nu, tajos visos tā apgāstā ķebļa stūros ir šīs te pārvaldes, un tur ir atrodami sociālie cilvēki, tur kaut kādi, tur psihologi, vēl kaut kas, Un noteikti cilvēks, kas arī ir no pagasta deleģēts kaut kā risināt šos jautājumus, varbūt iespējams ir tāds risinājums. Jā, mums nav likvidēta neviena pagasta pārvalde, mums visos 12 pagastos un arī Piltenes pilsētā ir pagasta pārvalde. Mēs vienīgais, ko šī mirklē esam izdarījuši, esam apvienojuši šīs pagasta pārvaldes, bet fiziski jebkuru pārvalde joprojām atrodas katrā pagastā, un tur ir uz vietas cilvēks, kas var ar cilvēkiem izrunāt tiešākos darba jautājumus, kas saistās uz dzīvu pagastā un uz to, kas ir vajadzīgs. Bet, protams, visi administrācija, novaddoms un speciālis lielākā daļa tomēr ir Ventspils pilsētā novada ēkā. Tā kā, nu, tā saikne nav, bet bieži vien tomēr ir vajadzīgs speciālis, jo arī pagasts pārvaldnieks visas jautājumus nevar atrisināt uz vietas. Jā, Andi, es vienkārši tā man piebildi bija, ko es gribēju teikt, kad es domāju, nu, kāpēc cilvēki brauc uz Ventspils pilsētu, jeb uz novada centru, nevis attālināt, jo, ja tik reti apdzīvots, tad gribās satikt tos cilvēks, nu, tādā ziņā, bet, nu, tas tā kā humoram. Jā, Marlēna.
Labdien, Andi! Man iepriecina divas lietas, ko es dzirdēju, ko jūs teicāt. Viens, pirmais punkts, kas ir atšķirīgs ar mums, ar Rīgu, ka ir tieša pieeja cilvēkiem ar jums. Mums tā daudzās lietās nav, mums viss notiek caur internetu, tā sarakste un saruna ar cilvēkiem, iedzīvotājiem. Un otra lieta, kas man iepriecināja, ka jums aizņēmums ir mazāks nekā par ienākumiem. Nu, tas ir fantastiski, tas arī tāds liela atšķirība ar mums, ar Rīgu. Nu, principā ar Latviju, Rīgu, Saimu, ne tikai Rīgas domi. Bet jautājums man ir tāds, jūs pārstāvat arī finanšu komisiju, tā ir, ja? Gan finanšu komiteja, gan budžeta komisija. Nu, redziet, vēl pat labāk par budžetu arī. Tad, lūk, saistībā ar to man ir tāds jautājums, kāda ir jūsu sadarbība ar uzņēmējiem jūsu novadā? Kāda ir jūsu uzņēmēja darbība? Varbūt jūs varat nosaukt kādas lepnas firmas, par kurām jums ir prieks. Un kā tā sadarbība notiek? Kas ir atkarīgs no domes un kas ir atkarīgs no uzņēmēja, lai veicinātu to labu sadarbību? Jā, paldies. Tiešām labs jautājums. Es arī esmu tieši priekšsēdētāja vietnieks uzņēmēja darbības un attīstības jautājumos. Tas mans tiešākais lauciņš. Bet saistībā ar finansēm, tad, protams, priecēja, kurš jauns uzņēmums, kas ienāk Ventspilī, un priecēja, kurš uzņēmējs, kas vēršās pie tev, un ka tu vari viņam palīdzēt atrisināt kādu jautājumu. Kaut vai tas ir pats mazākais sīkums, bet bieži vien uzņēmēja darbībā tas sekundes ir daudz dārgāks par varētu teikt kaut kādu salīdzinājumu. Iepriekšējā. Jā, bet tas, ka tu vari palīdzēt tam uzņēmējam, viņš aiziet priecīgs un viņam jau ir nākšais lēciens un viņš var kaut ko jaunu padarīt. Un pēc tam tev pasaka paldies nogi, jau neko vairāk, ka atcerās to nodomu, ka ir atsaucīgi, ka ir pretīm nākoši, ka spēj palīdzēt un risināt, ka man iesaistās. Un tas, manuprāt, ir tas tādā mazā pašvaldībā. Tas ir pats svarīgākais, tas cilvēciskais faktors, un nepazaudēt to, jo mēs vēl joprojām neesam kā pašvaldību izveidojušies iedzīvotāju konsultatīvās padomes. Mēs grasāmies taisīt tikai 25. Gadu un gaidam uz valsti, jo mēs uzskatām, ka es nedaudz nogāju no tās tēmas nost, bet mēs uzskatām, ka vajadzīgi būt kaut kādam autentifikācijas rīkam, kas tad konkrēto pagastā iedzīvotāji tad autentificē, un lai nebūtu mēs tādā mazā pagastā, kur izšķir kaut pāris balsis, ka kāds no blakus pagastiem spēj ietekmēt citu pagasta iedzīvotāju un kaut kādu balsojumu. Tas tā, bet pat šiem uzņēmējiem, mums, protams, tas lielākie uzņēmēji ir meža saimniecības uzņēmumi, kas nodarbojas, gribu uzteikt šī mirklī divas, bet ir ļoti daudz, kuriem apgriezījums vairāk kā 50 miljonu gadā, salīdzinoši liela. Nodarbina ļoti daudz Ventspils novada iedzīvotājs un arī no citiem novadiem brauc uz turieni strādāt. Zinu, ka pat no Kuldīgas novada brauc, neskaitot arī no pašas pilsētas. Tā kā, jā, salīdzinoši labi, protams, tur ir attīstīt. Jūs teicāt divi, tad kā viņus sauc? Bet ir vairāk, es negribētu varbūt šī mirklī minēt viņus, lai es nediskriminētu pārējos, jo ir arī augoša uzņēmēja tieši meža nozarē, kas strādā gan ar piemēram, pārstrādā meža saimniecības produkciju, gan tieši, kas nodrošina pilnu ciklu. Un pat ir arī ar robotiku, nodarbojas mehatroniku, remontē un strādā pat Zviedrijā. Nu, filiāls pat varētu tātad sniedz pakalpojums. Bet ir arī lauksaimniecības uzņēmumi, viens no labākajiem piena ganām pulkiem atrodas Ventspils novadā, tieši tā ir retāk apdzīvotajā pagastā. Ja nemaldos, tad 7. Vieta Latvijā pēc Latvijas lauksaimniecības datu centra rezultātiem, ko apkopo. Tā kā ir ar ko lepoties, un tur, protams, jebkurai saimniecībai, kas saka, vadībā ir zinoši un, kas saka, ļoti darbspējīgi cilvēki. Es, protams, ir liels pienesums vietējai sabiedrībai, jo bieži vien arī šie cilvēki ir viedokļu līderi,
un spēj arī pamatot un arī paņemēs sevi cilvēks un radīt šais pagastos vilkni. Un tas katrā pagastā mums ir nu, savādāk. Un tas, manuprāt, ir tas tā novada pašvaldības burvība, ka ir tāda, es saku, cilvēciskā sadarbība savstarpēji, ka mēs spējam sarunāties, nevis sarakstīties e-pastos. Bet jāatzīst to, ka cilvēkiem joprojām, manuprāt, ir tāda, kas saka, nostaļģija pēc, nu, kad es tikai vienīgi pie priekšniekiem nākšu, tad, kad nu, tas ir pēdējais salmiņš. Nu, mēs visi esam cilvēki, drīkst traucēt, ja kurā praktiski brīdī, kad ir vajadzīgi. Labi, varbūt tās traucēt par kaut kādiem ikdienas sadzīves sīkumiem nevajadzētu, bet nu, tad, kad ir jārisina, tad arī nevajag baidīties un es gribētu iedrošināt, ja kur viens būs no iedzīvotāji, tad arī griezties pie pašvaldības un zvanīt visiem telefoni publiski pieejami vai arī ierasties uz vietas vai kādā veidā citādi sakomunicēt un izrunājumu, sarunājumu un atrisināt. Labi, paldies, Andri. Tad mēs nonākam pie tādas pirmā tāda mazliet, netik pozitīvās lietas, tāds pirmais, es negribu teikt problēma, bet izaicinājums, un tas nav Ventspils, tas ir Latvijas, vai varbūt pat vispār Austruma Eiropas depopulācija. Un tādā ziņā tas skarbums ir tāds, kad es vienkārši paskatījos no šajā gadījumā nevis novadu, bet Ventspils pilsētu neskaitīju kopā, bet es domāju, tā tendence līdzīga 89. Gadā Ventspils pilsētā bija 50 tūkstoši iedzīvotāji. Nu, mēs saprotam, ka tur bija arī droši vien, nezinu, armijas un vēl izkaut kas, teiksim, 2000. Gadā 30 tūkstoši un 2022. Gadā 36 tūkstoši. Tas krītums pat varbūt nav tik dramatisks, bet man īstenībā ir ļoti, ļoti žēl, kad Ventspils kopš 90. Gadu sākumiem bija, nu, tā kā, nu, nezinu, rīdznieku uztverē, kā, nu, tāda ļoti, ļoti bagāta pilsēta, bija osta un skaista pilsēta, nu, tādā ziņā tiešām sakopta un, nu, šajā kontekstā mēs varam noņemt sapuru Lemberkungu priekšā sakot, kad jā, forši viņš sakopa visas ielas un tā tālāk. Mēs pēc tam varbūt parunāsim detaļās par kaut kādiem citiem aspektiem, bet bija skaisti un neskatoties uz to, kad Ventspils pilsētā ir augstskola, kas, manuprāt, ir arī milzīgs plus, jo viņš tā kā, nu, pievelk jaunieši, nezinu, Kuldīgas un vēl citurienes īstenībā nu, izvēlās studēt Ventspilī. Ir osta, ir pilsēta, ir bagāta, ir finanses, bet neskatoties uz to, tā depopulācija pat Ventspils pilsētā ir notikusi. Un es domāju, nu, teiksim, nu, mēs saprotam, ka tā ir problēma, tas nav pat tādā ziņā apspriežams, vai ir vai nav problēma. Protams, kad ir problēma, tāds izaicinājums īstenībā. Nu, es saku, tas ir vai visā Austruma Eiropā, arī Lietuvā tās tendences līdzīgas, un nu, Bulgārija, Rumānija, tur arī tas Eiropas Savienības efekts. Bet kā tu skaties, teiksim, nu, kā caur tavām acīm skatoties, cik liels tas ir izaicinājums, un vai ir cerība, teiksim, kā to noturēt un tā. Šeit es varu atbildēt pavisam vienkārši, tur jau nav jāizdomā jauna Amerika. Mēs paskatāmies uz pierīgi. Kas tur ir tāds, kas tad pievēl? Protams, ka tā ir Rīgas ekonomikas tūms un labi dzīves apstākļi un arī šī uzņēmē darbības vidi. Atslēgi ir uzņēmē darbības vidi. Jā, tu uzdevi jautājumu un stāstīji par to, ka Ventspilī ir osta. Jā, ir, bet tā ir būvēta kā tranzīta osta, kā ķīmijas osta. Un, kā mēs zinām, šī mirklī jau no 2013. Gada šis tranzīts ir strauji samazinājis, šī mirklī tas praktiski vispār nav daļa sankcijām. Kravas ir salīdzinoši grūti piesaistīt, jo mēs paši zinām, ka par pilnu apmēru iebrukumu Ukrainā no Krievijas, un visi šie pievedceļi un dzelzceļi, nu, viņi ved savu Krieviju, tur nav īsti, nu, citu, to nevar tā tik ātri pārorientēt. Un, tas kravs arī stipri sarikuši un arī tie paši ārvalstu investori, viņi stipri piesardzīgāk arī uz investīcijām. Tajā pašā ostā nu, ir stipri nokritusies un ja kadreiz tur krāva vairāk kā 30 miljonus tonu, tad tagad, ja tās ir 10 gadā miljonu tonus, tad mēs varam priecāties, ka tomēr ir izdevies noturēt ostu. Bet mēs redzam to, ka tais ostās jau visās līdzīgas stāsts ir. Ka tās kravas ir stipri, ir nokritušās. Un šeit ir Ventspils ostas, jau es zinu, ka ir iesākus strādāt un arī strādās sadarbībā arī nedaudz ar Ventspils novadu par dažādākajiem šīs ostas transformācijas veidiem. Tā ir tā šī saucamā zaļā enerģētika, kas varētu nākotnē ienākt ostā. Bet nu, tas viss vēl ir tādos, kā saka,
maigi izteiktos, tādos nu, nedaudz apvītos nostāstos, jo, protams, tam otrā pusē jābūt patēriņam, kas tad to preci saražoto pirks un patērēs. Un tad šie jautājumi visi ir tādi kompleksi jārisina, un tā var būt arī jebkur citu veidu ekonomika, uzņēmējdarbība, jo tieši tās uzņēmējdarbība jau piesaistās darba vietas. Ja tev ir darba vietas, tad tur ir cilvēki, ja ir cilvēki, tad tie ir bērni, bērniem vajadzīgi skola, bendars, veselības aprūpe, sports, kultūra. Un tas jau ir, nu, kas saka, tāds aburtais loks, ka viņš vienkārši būs ekonomika, būs arī iedzīvotāji. Un tas, ka tas iedzīvotājs skaits strauji nokrītās, tad, nu, mēs esam gājuši cauri vairākām tādām ekonomiskām lejupslīdēm, tas bija 2009. Gads, man liekas, kad sākās šī pirmā krīze saistībā ar bankām. Un tagad ir pēc šī Krievijas iebrukuma ir nākušā tāda ekonomikas inflācija viss parāva līdzi šo, varētu teikt, tādu žargonā haipu saistībā ar to, ka kredīts īsti izsniegt nevar. Procenti ir salīdzinoši ļoti augsti, un šī nauda ir dārga, un līdz ar to tā ekonomika stipri sabremzējās. Un iedzīvotāji, protams, daļa, kas varēja pārvietojās turien, kur tā ekonomika vēl bija, un daļa, protams, mēģina kaut kādā veidā ķepuroties. Tagad, skatoties analīzes datus, mēs redzam, ka nedaudz, bet tomēr sāk atkopties, bet, joprojām, tas ielieciens uz leju ir bijis pietiekams strauši, un pagaidām vēl ir laikam jāpaiet, kamēr tā ekonomika atkopsies, ka 21. Gada līmenī. Ja cenas ir atgriezušās 21. Gada līmenī, tad ekonomika vēl īsti nav, jo viņai ir kaut kāda, nu tāda, ka varētu teikt, inerci. Bet jā, par tiem iedzīvotājiem tā ir uzņēmē darbības vide. Būs uzņēmumi, būs iedzīvotāji. Ok, es sapratu, tad tu saka, primārais ir ekonomika, un tas arī virzīs, nu, piesaistīs pievēl cilvēkus. Jā, Rudolf. Man ir jautājums, kas apvieno sevi gan uzņēmējdarbības vidi, gan arī, zinām, tādu rekreācijas vidi, ja tā var izteikties. Kā tieši novadā izskatās ar iespējām atpūsties mums izlaistījiem pilsētniekiem, ja jums taču ir Jūrkalni, jums ir vēl galā, nu, viss garais jūras krasts, nu, vismaz es savā laikā esmu bijis viesojies Jūrkalnē, tur ārkārtīgi patiks. Nebija nemaz tik lēti, bet toties, nu, tur bija ļoti labā līmenī, tas servisa līmenis, kā šobrīd ir, ja jums arī Usmas ezers ir, tātad, nu, it kā tās visas iespējas ir, kā tur šobrīd izskatās, vai tur ar nevalda kaut kāda krīze, vai tomēr kā tur ir? Runājot par turismu uzņēmēm, jebkuru veču rekreācijas, tad mums tā Latvijā tā lielākā problēma ir šī sezonalitāte. Un tie uzņēmēji, kas ir ļoti radoši un spēja atrast veidus, kādā veidā piesaistīt rekreācijas, nu, cilvēks, kas vēlas atpūsties nesezonā, nu, tie ir ieguvēji, jo sezona ir salīdzinoši īsa, ja mēs salīdzinām citiem reģioniem pasaulē, tie nu, labākā gadījumā 5 mēneši, bet nu, tādi darba mēneši tie ir 3 šī vasaras mēneši. Un, protams, ka, ja mēs skatāmies tādā novadgriezumā, tad 95 līdz 97, kā kurā literatūrā raksta, tad Ventspils novadam ir šī piekrastes teritorija. Bet Jūrkalne, tas ir viens vietas, tālāk ir Užava, Vārve, Tārgales pagasts, visa līdz Jaunciemam. Kur sākās jau Talsts novads, tur arī sākās Slīters nacionālais parks. Un, ja mēs skatāmies, tad arī vēsturiski visi piekraste pa lielam bija militārā zona, ierobežot piekļuvu. Vēsturiskie zvejnieki ciemi, nu, tie cilvēki, kas tur dzīvoja, kas nebija netika izsūtīti un kas tur varēja apmesties un dzīvoja, tad tie tur arī palika šīs vēsturiskās mājas saglabājušies. Vai nu mantinieki vai kāds cits tur turpina darboties, bet liela problēma ir tā, ka ir šis oviš arī dabas liegums, kas strikti regulē jau kādu veidu jaunu teiksim tā, ēku rašanos vai uzņēmēju darbības rašanos ārpus ciemu teritorijas,
vai pat ciema teritorijā. Tas viss ir lieguma teritorija, tur ir speciāli no, ministra kabineta noteikumi. Un, tas ļoti sarežģīja un ir ļoti liela problemātika ne tikai novadam, bet arī cilvēkiem, kas atbrauc un domā, nu, un tad es tagad sākšu nodarboties ar uzņēmēm darbību. Beigās šeit tev nekā tev nebūs, jo tu to un to nedrīkst darīt. Un, protams, tas viss ir tāds liels kalambūrs. Mēs to esam mēģinājuši risināt un turpinām risināt arī tajā pašā teritorijas plānojumā, paredzot jaunas noejas pie jūras un mēģinot to saskaņot ar visām dabas institūcijām vidz. Protams, tas nav vieglāši, tas ir ļoti smagnējs process un tikko mēs runājam ar kādu no šīm pārstāvošām institūcijām, tā rodas uzreiz jautājums, kāpēc jums vajag, jums jau ir esošās un nevajag paplašināt. Mēs mēģinām komunicēt un stāstīt, ka nu, tādā veidā mēs to pašu antropogēno slodzi mazinām, jo mēs koncentrējam konkrēti pa vienu vietu, nevis katrs, kur grib apmēram tā. Un, ir sarežģīti ar viņiem komunicēt, bet mēs neatkāpjamies, mēs mēģinām to darīt un tādā veidā atdzīvināt arī visu šo, varētu teikt, rietumu ziemeļu piekrastu vienspuls novadā. Tā skaitā atkal uz dienvidiem, kas ir Jūrkalni, tur tā problemātika nav tik izteikta, jo tas nav ne dabas liegumā. Un tur ir stāvkrasts, un tur ir vēsturiski attīstījušies jau šiem turismu uzņēmēji, un tur varbūt tā situācija, viņi pat tie turismu uzņēmēji neizprot, kāda ir situācija tieši, teikt, novada otrā pusē. Un tas pats ir arī augstāk uz Talsu novada pusi, vēsturiskajā Kolkas pagastā. Tā kā, jā, Labi, bet es pirms jūtot, varbūt es tev, Anti, mazliet provokatīvi pajautāšu, nu, es arī biju Jūrkalnē, un tā ir ārkārtīgi skaista vieta, es teiktu, viena no skaistākām Latvijā, nu, tas stāvkrasts visu un tā, jo, nu, savkrastu pludmali ir pilnīgi savādāk, es negribu teikt, ka, nu, sliktāk vai vēl kaut kādu, bet, nu, savādāk, jo tas stāvkrasts augstais un izeja uz jūru, jo tomēr viena lieta ir Rīgas jūras līdz, bet pavisam cita ir Balti, nu, jūra, nevis līdzes. Es domāju, Kā tu redzi, vai ir cerība, ka Jūrkalna kļūtu par kaut ko, nu, tā kā vairāk, nu, Jūrkalna Pāvila osaka tādi magnēti, nu, es nezinu, Eiropas līmenī, teiksim, jo skaidrs, ka Latvijas līmenī viņi ir, un skaidrs, ka tur cilvēki brauc arī pārtikuši, tur nopērk kaut kādu mazu zemes gabaliņu, un tur vasarā ir, bet vai ir iespēja, vai ir cerība, ka viņš varētu būt arī tādā, nu, lielākā līmenī, Baltijas līmenī, nezinu, Austruma Eiropas līmenī? Protams, tam vienkārši jābūt atkal no otras puses ir tikpat enerģiskiem cilvēkiem, kas to spēja pavilkt, jo tas, ko, nu, piemēram, pašvaldību, mēs varam palīdzēt, bet mēs vēl nevaram radīt to uzņēmēju darbības vidi. Un bieži vien jau arī tie iedzīvotāji vietēji nemaz īsti negrib, ka tur, nu, ka varbūt kļūst populārāk un līdz ar to tie cilvēki kļūst vairāk, bet ir arī tieši diametrāli pretēji, kas atkal grib. Lai tur attīstās, un es domāju, ka mēs vienmēr radīsim kompromisu un atradīsim labāko veidu, kādā veidā, nu, salāgot visas vajadzības, jo, nu, cilvēki esam un kaut kādā veidā savstarpēji sarunājoties, mēs nonākam pie galējas atbildes, bet runājot un atbildot tev par jūras līci un atklāto jūru, tad mēs saucam to pavisam vienkārši. Līcis ir maz jūra un tas, kas ir atklātā jūra, tā ir dižjūra, tā ir tā būtiskākā atšķirība. Tas tā. Nē, tu esi. Lai neviens neapvainojās, kas dzīvo pie jūras līča. Nē, Andri, es tev pilnīgi piekrītu. Jūra ir jūra. Jā, Rudolf. Es gribēju teikt, ka ir jau būtībā ģirti, ir jau, nu, varbūt negluži vispasāles globālas nozīmes objekti, bet pietiekoši populāri. Nu, vismaz pie brāļiem lietuviešu ir pie gauņiem pavisam noteikti. Nu, Jūrkalna tā ir pat pa sevi jau, ja, tā jau tā, kā saka, brands tāds ir, bet es gribēju minēt piemēru, kas gan ir blakus novadā, maķinīt uz dienvidiem, proti Ziemupes pagasts, ja, tur ir tāda vieta saucās Laikas. Nu, vienīgais bijušais Ziemupes pagasts vecis pamanījās noprivatizēt to vietu, bet tur ir fantastiska vieta saucās Laiku Valks. Valks tā ir vieta, kur zvejnieki ziemā stiepi pāri, kāpai savas laivas, lai nebūtu jāstiep pāri kāpai, tiek izrakts Valks. Nu, lūk, un tur notiek braukāšana caura gada, gan ziemā, gan vasarā. Es pats esmu bijis reizes četras, nu, ļoti patīk. Turklāt interesanti tas magnēts ir tieši tā dabas neskartība, ja, jo armīnieki
pamanījās tā lieta vispār īpaši nepiecūkot, nu, cik es redzēju. Pie kam, es nezinu, kā tas ir nācies, bet, nu, es pēdējais tur biju gadus 10 gadus atpakaļ, bet tad vēl kāpu virsotnes bija ar tiem raksturīgajiem arumiem. Protams, praktiskie latvieši bija smuki apkniebuši visu zeloņdrātus no tiem stabiņiem, ja, tur noteikti viņas ir ganībās, ja, vai talmetā, grūti man spriest, ja, bet, nu, tieši tā vide tur ir, un es domāju, gan Jūrkalnē, gan visur citur, tā vide ir absolūti unikāla, un ārkārtīgi interesanti, ka, domāju, tur ir visas iespējas. Nu, vienīgais, ja uz turienu neatbrauc autobuss, tad ir beigas. Ja, jo man izdevās tur sagaidīt vienu jauno gadu, un neatnāca auto, nācās zvanīt, padoties vadītājiem, pateikt, es būšu, es nezinu īsti, kad es būšu, auto neatbrauc. Paldies. Vienreiz ir tā, ka tā pašā Ziemupē nav telefona zonas, diezgan sarežģīti, tas ir diezgan raksturīgi visai jūras piekrastē, arī Ventspils nodā. Tā kā bieži vien varētu būt problēma arī sazvanīt šo darbu vadītāju. Nu, man liekas, ka tagad ir tur, vai tik viņiem neuzlika LMT torni, bet, nu, bija tā, kad radus mēs sveicām, mēs sagaidījām jauno gadu, ierakst telefonā izziņu, nospied sūtīt un pasviet gaisā, un bija gadījumi, ka tā izziņa paspēja aiziet. Jā, labi, paldies. Jā, Andri. Nedaudz reflektējot par piekrastu, tad mums viņi ir pilnīgi savādāk, kāda viņa Jūrkalnē, tur ir stāvkrasts, tur pavisam daudz citas aktivitātes var veikt. Piemēram, tie paši varbūt nepareizi nosaukt šo sportu veidu, bet tie, kas ar šo paraplānu karājās gaisā, tad, kad ir pareizais vējš iepūš kāpā, un tas gaisa strauma plūst uz augšu, un tad viņi var tur pie priešu galotnēm, apmēram tādā augstumā, viņi tur var karāties gaisā. Un, ja godīgi, tad es pirms pāris gadiem pat nezināju, ka kaut kas tāds ir, bet diezgan ļoti populārs kļūs, un, pie pareizā veida, tad viss tad tā piekraste, kur ir stāvkrasts, tad ir pilns ar planētājiem. Un tikpat savādāk pavisam ir virzienā uz Miķeļtorni šis otrs gals. Tur nav šāda kāpa, nav šāds stāvkrasts, bet tur ir pavisam cita veidojuma. Un, piemēram, ja Labragā, kas ir pie Jūrkalnas jūru atņem krastu, tad, piemēram, Ovišos viņi skalo klāt, un tur jau šis liedaks ir kļūst vairāk kā 100 metri garš vienā vietā. Līdz ar to tad jūra atvot šīs smiltes un šo pludmalu. Tā kā arī krasts diezgan strauji mainās, un es pat domāju, ka nākotnē mums tur būs jāmaina kartogrāfiskie materiāli saistībā to, ka novada pašvaldībai piekrasti kļūst vairāk. Jā, labi, paldies, Andi, par šo, kas arī ir īstenībā ļoti, ļoti interesanti, bet tad mēs nonākam tādā, nu, manā galvā pie tāda otra lielā izaicinājuma, jo pirmais ir depopulācija, diemžēl, kopumā Latvijā. Un otrs izaicinājums, kas man nāk prātā, Ventspilis gribētu par viņu mazliet parunāt, ir par Lembergu faktoru, ja to var tā nosaukt, jo paskatoties Ventspils novadā, es mazliet apskatījos, un tā bilde, nu, tā kā skaidri ir, vienmēr ir Zaļo zemnieku savienība bijusi ļoti, ļoti populāra, tur bija 9. Gadā 7, 9, 8, 6 vietas, nu, tā pa 4 gadiem vēlēšanās, kas ir, un Zaļiem zemniekiem ir absolūts vairākums vai tuvu tam, un es domāju, ka tur ir ļoti liela, nu, tā kā Lembergu ietekme, es domāju, nu, tā Zaļo zemnieku savienības popularitāte, nu, es domāju, nāk no šī Lembergu faktora, bet, nu, tas pat savā ziņā nav tik interesanti, jo tur es domāju, ka, nu, nespēlē tik lielu lomu, un es redzu, ka arī, nu, īstenībā jau tā konkurence ir ļoti laba, un arī 21. Gadā jau redzu, ka ir trīs partijas, ZZS, LRA un NA, un ir 6, 5, 4, es domāju, nu, tā ir tāda forša konkurence, jo, manuprāt, kāpēc es to pieminu, ka konkurence, nu, virza attīstību, jo, ja mēs iesūnojam, ja aiziet tāda, nu, ka vienkārši, nezinu, viens spēks tur, nezinu, 30 gadus, tad ir slikti, manuprāt. Un tad mēs nonākam pie šī te Ventspils, nu, es nezinu, vai fenomenam, bet, nu, es teiktu, ka tā skarbāk mazliet pie Ventspils pilsētas. Un, nu jā, un tad apskatoties tos rezultātus, mēs redzam, ka tur ir absolūti totāla vara vienās rokās 30 gadus. Un, nu, tīri pa gadiem, ja tur paskatās, pirmajā, piektajā gadā 10 no 13 vietām, pēc tam ir 9.
8 vietas, 13. 9, 9 un 21. gadā 7 Latvijā un Ventspilī. Nu, tagad pēdējā, burtiski pēdējās vēlēšanās jau gāja smagāk, bet ir šis Latvijā un Ventspilī. Jeb, ja principā, nu, tas ir viens cilvēks tāds, nu, šovs, īstenībā. Nu, un tas vārds šovs arī nebūtu nepareiz teiks, jo pats Lembergs pasniedz sev kā šovmeni, tur krāsaini ģērbjās runā, tur brīžiem, nu, jancīgas lietas, teiksim, tā viņš sevi pasniedz vienkārši, un tā viņš sevi pozicionē. Un tas it kā var izklausīties labi, bet tad mēs nonākam pie problēmas. Nu, kas notiek, ja 30 gadus ir, nu, visa vara vienās rokās, tad, nu, cilvēks atrājas no realitātes, nu, mēs to redzam te patās austrumos, nu, Krievijā, nu, piedodiet, nu, tas ir pilnīgi cita situācija it kā, bet arī, nu, 25 gadus Putins pie varas ir. Viņš atrājās no realitātes, nu, viņš zaudē saikni ar cilvēkiem, ar to, viņš tur skatāmies, kas notiek tagad, viņš visos amatos saliek tur savus ratinieks un radinieks. Nu, tad tas jautājums ir varbūt tāds pavisam atvērts, tāds pirmais, pirms mēs varbūt tā mazliet detalizētāk, kā tu redzi, teiksim, Lembergu lomu Ventspils pilsētā, Ventspils novadā šos 30 gadus, vai tas ir bremzējis vai nav bremzējis, jo skaidrs, ka 90. Gadu sākumā, nu, tas bija, es domāju, ka viņš ļoti daudz piesaistīja finanses, nu, esot valstī pie teikšanas, un tas varbūt bija labi, bet vai nenotika tā, kad ar laiku tā kā, nu, tas mazliet iesūno, un īstenībā tika pazaudāts vektors, attīstības vektors. Es domāju, ka, piemēram, ja paskatāmies pēdējās saimas vēlēšanas, tad tur konkrēti nostrādāja šis faktors, jo visi provizoriskie rezultāti to nerādīja, bet cilvēki tomēr aizgāja un nobalsoja. Un tas jau ir, piemēram, tā kā es esmu nāk no viens plus nova, tad jebkuram, piemēram, studējot, Es būtu teicis, ka es nāku no Ventspils vai Ventspils novadā, man uzreiz vienalga Karina klāt, tad no tās pilsētas, kur Lembergs. Protams, tas ir iesūnojis un tas ir kļūst tāds dogmatisks jau, bet es domāju, ka šis faktors ir, kā saka, vairāk viņš to aktualitāti varbūt tik ļoti daudz neuztur, bet jā, viņš joprojām ir savā ziņā ļoti lielai cilvēku daļai, paudzai, noteicošais. Un Tur var cilvēki pa lielam mēģināt stāstīt, šie cilvēki netic, viņi uzskata, ka tā ir, ka šim cilvēkam ir tikai vienīgi to, ko viņš saka, ir taisnība un tur nav varianta, bet, nu, kā pasaka, nespēja analizēt. Un protams, ir ļoti daudz labas lietas, kas ir Ventspilī izdarīts, bet par šo, piemēram, ietekmi uz novada, es domāju, ka tur pavisam ir cits, jo... Šī brīdī kolēģis Aivars Mucinieks, viņu no 2009. Gada viņu vada. Netic, ka nodā daļa Aivara Lembergu balsot par Latviju šo Zemnieku savienības partiju. Tā kā var būt kāds, bet manuprāt novadā vairāk balso par personālijām, kas ir... Tur, nu, mēs esam mazs novads un neslēpsim, mēs viens otru zinām. Un, ja nezinu, tad kaimiņš pastāsta, un līdz ar to tāda ārēja ietekmēšana pa lielam kaut kādā veidā uz PR pa lielam nestrādā. Novadā strādā vienīgi personisks, kā tu pats esi sev parādījis, kā tu personiski esi sev prezentējis, kā tu pats proti runāt ar cilvēkiem, cik cilvēcisks tu esi, un tamlīdzīgi. Tur nestrādāši varbūt tie, kas strādā lielā pilsētā, Es jau atkārtošos, mēs esam salīdzinājuši tādā ziņā mazs novads, un tur šī ietekme, manuprāt, nav varbūt kļūdos, bet tāds sajūta līmenī, ka ne. Labi, sapratu, pirms Marlēns es tev paprecizēšu vēl mazliet, un jautājums ir tāds, ka, nu, skaties, nu, jā, es pa novads sapratu, tad tu saki, tas ir tas personīgais, nu, jo, ja ir tie iedzīvotāji 10 000, tad es domāju, ka jūs viņus, nu, lielu daļu pat pazīstat personīgi, nu, kā tie ir, kā pazīstam, kad, un tā, un tas ir tas darbs, un cilvēki novērtē to darbu. Bet tad es jautāju, no otras puses pašā pilsētā, nu, vai nevarētu būt tā, kad, Nu, tā bezgalīga atrašanās pie varas, nu, Lemberga partijai Ventspilī un kā viņam saucās Ventspilī un Latvijai un Ventspilī. Latvijai Ventspilī. Nu, kad, jā, kad, nu, ir tā, ka
ir pie varas, un tad tās pašvaldības iestādēs nu, ir kaut kādi savi cilvēki, visi tā reklāma, avīze, tur nezinu, Ventas balss vai kas ir, kas arī dzied slavas dziesmas, un tad nu, nonāk uz tādu, nu tā, pēc 30 gadiem ir tāda diezgan bezcerīga situācija, ka cilvēki pat varbūt, nu pat apzinās, ka nu, kaut kas īsti labi ar to Lembergu tur nav, nu kaut kas tur, nu, jo visas tiesa procesas notiesājušais priedumi, bet 30 gads ir stāstīts, un neviens vairs netic, viņi saka, nu bet kā, nu droši vien, ka tomēr ir labi, nu viss ir forši. Viss ir bijis, un nu, vai nu, tāda, tā, ka es nezinu, tā, ka saprogrammētie cilvēki mazliet ir Ventspils pilsētā, nu, es saku, tas nav nekas slikts, bet es vienkārši domāju, ja tu zem propagandas 30 gadus dzīvo, kā tas ir, nu, kā tas iespējams savā ziņā, ka tie 30 jau 35 gadi ir burtiski viena cilvēka šovs? Es domāju, ka noteikti šie 30 gadi politiskam spēklam nu, neesot tādā konkurencē, protams, dod diezgan droši tādu sajūtu un pat tādu pārākumu sajūtu, kas jau atrauj no tās realitātes stipri tālu, un tas nu, noteikti nenāk pa labu, jo, nu, ja mēs paskatāmies vēsturiski, tad jebkuram procesam ir kaut kādā maksimuma punkta, un pēc tam viņš krīt minimumā. Padās, kā piemēram, mēs runājam par Vainstrāvu, tad viņai ir pozitīvais pusperiods un negatīvais pusperiods, kur viņi praktiski vienā tikai ar mīnus zīmu sākumā. Tā kā, es domāju, ka tas ir, nu, kā saka, tāds dabisks process, ka cilvēki sāks vairāk analizēt, pētīt, arī tagad ir iespējams vairāk salīdzināt. Daudz to jau dara, to redz parāda arī pēdējās pašvaldību vēlēšanas, kad tas atbalsts vairs nav tik liels. Manuprāt, bija 51% tikai. Kas salīdzinot ar iepriekšējiem periodiem ir nu, stiprs nu, tāds kritiens, tad nu, un tie cilvēki jau arī, nu, kā saka, zaudē aktualitāti jau mūsdienās. Nu, nevar ar tiem pašiem, kas saka, rīkiem panākt to, ka tu būsi visiem mīļš un par tevi balsos. Nu, katrs tomēr daudz vairāk izsver, analizē. Un tādā veidā arī izdara savu izvēli. Un šeit nu, diemžēl, bet šim politiskam spēkam varbūt tās ir tāda nu, neliela krīze tam, ka viņi nespēja vairs piedāvāt to, ko prasa šis vēlētājs. Un nu, es zinu, ka ir ka veids daudz socioloģiskās aptaujas, bet nu, es saku, nu, Ventspils arī nav tik liela pilsēta, lai tur tās personālijas nepazītu jau nu, ir cilvēciskā līmenī. Un tās personiskās attiecības, nu, līdz ar to šis aspekts arī jāņem vērā. Tā kā es domāju, ka jā, ka var būt tās, tas mans tāds sajūta līmenī, ka mainās, bet kas tieši, nu, tur redzēsim uz nākošām pašvaldības vēlēšanām, kas tieši būs izmaiņas un kāds būs tās, jaunās vēstumas, ko spējas piedāvāt jebkurš no citiem politiskiem spēkiem, kā arī šis pats konkrētais. Labi, paldies, tu mums iedeva pozitīvu vektoru. Marlēne? Daļai jau ir atbildēts uz manu jautājumu, bet tomēr pēc viņu augļiem jums būs viņus pazīt. Tā saka Bībele, lai varētu atšķirt un saprast, vai ir tā, tas koks tā vērts, lai viņu nenozāģētu, ja? Taču tas man izbrīna, ja, ka 30, 20 gadus ir pie varas, un cilvēki netico, tāpēc, ka presē, taču Ventspils avīzē ir rakstīts slavas dziesmas, ja, bet darbi tad kādi. Sākotnēji teicāt, Ģirds, manuprāt, to aktualizēja, sākot diskusiju par Lembergu, teica, nu, sākotnēji viņš... Investīcijas sākotnēji viņš investīcijas mums ieviesa Ventspilī, bet tāpat laikā no kurienes investīcijas? Vai tas taču nav tik ar Krieviju saistīts? Ja? Un kā ir bladāts ar Krieviju, tad no kurienes tagad tās investīcijas nāk, sakiet man lūdzu. Šinī mirklī neesmu tā detalizēti izpētījis pašvaldības budžetu, taču Ventspils nu, tāpatās ir iedzīvota ienākuma nodalas, kā jebkurai pašvaldībai, arī daudz un dažādi, kas saka, pieder arī turisms.
pastarpināts ar pašvaldības uzņēmumu, kas varbūt daudziem, kas saka, no uzņēmējiem nešķiet īsti pareizi, bet un kas varbūt arī kropļo konkurenci, taču nu, tas darbojas un manuprāt, tās investīcijas, ja ostā, piemēram, es minēju, kad lielākais apgrozījums bija vairāk kā 30 miljonu tonnas gadā, protams, ka tie pastarpinātas aizgāja caur iedzīvotāju ienākumu nodokli, caur nekustamā īpašuma nodokli, caur daudziem citiem maksājumiem, ko maksā šie uzņēmēji, nonāca pilsētas kasē. Protams, ka bija daudz lielāka rocība pašvaldībai un tādā veidā viņas ieguldot pilsētā. Tas ir tas pats sakārtotā infrastruktūra iela, bet mēs redzam, ka pēdējā laikā ir lieli objekti, salīdzinoši tādi skaļi, bet varbūt tās pietrūks kaut kādiem sīkumiem, kas uzlabo to iedzīvotāju sadzīvi ikdienā. Mēs redzam, ir lieli objekti, kas piesaista turismus, tas tiek strādāts ar šo turismu infrastruktūru, kas, protams, ir nesezonā atkal daudz grūtāk piepildām. Un te jau es atsaucos uz to OECD pētījumu, ka pareizāk būtu, manuprāt, meklēt veidus, kādā veidā attīstīt citus uzņēmēju darbības veidus tieši pilsētā, un tādā veidā pastarpināt savu darbiniekiem, savu iedzīvotājiem to ienākumu nodokļu daļu, kas iekrīt pilsētas pašvaldības kasē, tādā veidā viņi atgūt atpakaļ. Un tad var domāt par to, kādā veidā šādas, kā saka, iedzīvotāji publiskās infrastruktūras, kas nākotnē ir jāuztur un tamlīdzīgi varētu izbūvēt, apsaimniekot un būt tāds, kā saka, pašvaldībai arī būtu daudz lielāka drošība un tāds tvēriens par to, ka nākotnē, ka viņi jūtās droši, jo ja ir daudz izdevumu, bet nav īsti informācijas un nav, kā saka, izpratni par to, kur tad būs tie ienākumi, tad ir tāda, nu, tāda vieglas panikas līmenis un tad tas nav tāds, kas vērsts ir uz attīstību. Līdz ar to ir tāda nezināmais faktors un tas to attīstību bremzē. Tāpēc, manuprāt, ir pareizāk būtu nedaudz savādāk, bet tās ir, manuprāt, tas nav virzīt, bet, jā, bet, nu, manuprāt, ir daudz, kas labs izdarīts, bet, nu, es būtu kaut ko stipri pamainījis, varbūt, iepriekšējā reizē, kad notika pirms šī pirmā krīze 2009. Līdz 2011. Gadam, kad bija tā finanšu krīze, kad jau sākās indikācijas par to, ka būs tranzīta kritums un virzīs šo attīstību nedaudz savādāk, bet, nu, viegli būt soģim, kad tev nav jāpieņem lēmumu. Jā, paldies, Rudolf. Es gribētu no sākuma drusku piezīmēt pie Marlienas teiktā. Redz, Marlien, tu saki tādi darbi. Kā mēs saka, pilsētā runā, ka Lembergs savā laikā esot izraidījis no pilsētas, viņa prāt ļoti korumpētu iestādi, veselības dabaspēja ekspertīze, ārstu valsts komisija. Nu, jau beidzot sāk aizmirsties. Es tur strādājams pirmā pusgada mācījos tikai nosaukumu. Lūk, un es strādāju minētajā iestādē, un minētā, ka un tuvākā komisija atradās Kuldīgā, un tad cilvēki, kam pēc tās bija vajadzības, diemžēl braukāja uz Kuldīgu. Un, nu, tas bija stipsen atpakaļ, tad Rīgā vēl Birks saimniekoja. Un mēs ar kolēģi bijām aizbraukuši darba lietās uz Kuldīgu, un kaut kā mēs tur tikām ātri galā. Un kā jau puikām tā ziņa, kā klausies, braucam apskatīt to Ventspili, nu braucam, nu šausmīgi interesanti, visi saka, gan jau ka mūld. Un tad, nu, mēs braucam, ka tas bija kaut kāds dziļš rudens, kaut kāds šausmīgs šķīdonis, bet interesanti tas, ka pilsētas skaistums, man liekas, pa īstam ir novērtējums tas starpsezonās. Proti, tagad ir šāds tas šķīdonis, ja?
Jo gūtmaņela ir skaista vienmēr vai ziem vai vasara, jā, vai tas ir rudens. Tieši tas pats attiecās arī uz, nu, jebkuru tik lielu globālu pilsētas objektu, apskats objektu kā pilsētu. Mūsu gadījumā tā bija pilsēta. Un mēs rīdzinieki, jā, es biju rīdzinieks, mans kolēģis bija no Vīdieniņa, kā nu bija, Kūriņš, kur dzīvo. Kur ir Kūriņš? Jā, un mēs aizrocam, un mēs, nu, gribētam ir piesieties, nu, varbūt te būs kaut kur netīrs, nē, nav, sniegs notīrīts, aizbalsam līdz molam. Tas ir tas patērētāja pieeja, un mums kā šīs pilsētas, nu, tā estētiskās puses patērētāja, mēs palikām ļoti pārsteigti un ļoti apmierināti, tas bija ļoti, ļoti skaisti. Tas ir tas, ko es tev gribēju teikt, Marlēna, jā, jo atceries, mums bija redījums, kur piedalījās Andris Čudum, kas pastāstīja, kas notiek Jūrmalā un kādā veidā tur daudz, kas notiek, kā tiek saimniekots un kā tiek darīts. Bet ne par to, Andris gribēju jums prasīt tādu interesantu lietu, divas, pretzak, sakot. Lieta numur viens, tas ir, nu, mēs visi zinām, kad ir ar Lembergkungu iespējams saistīt uzņēmumu kopa, ja tas ir, nu, bet vai šī ārpus šīs nosacītās kopas, kuras piedarību mēs neanalizēsim, vai ir vēl kādi spēcīgi uzņēmumi firmas novadā pilsētā, tas ir interesanti, vai... Vai tomēr šai nosacītajai kopai ir tik liela teikšana, ka pārējie ir tādi maziņi? Ja, jo mēs to pašu jautājumu uzdevām mūsu draugam Valteram Vitem no Dobels. Mēs, nu, ko tam viņš vairāk par Dobels dzirdām, ka viņš nekur ne... Valters tur spērā atspēries, ja, viņiem ir ļoti daudz un visādi spēcīgi ražoši. Kā tad ir ar Ventspils novadu, un man tieši vairāk novads interesē, jo pilsēta, nu, tas ir tāds, nu, pietekuši zināms pasākums, jā, nu, Ventspils, otru, tad. Bet kā ir ar novadu, jo es drusku gatavotamies redījumam, sapratu, ka pa Ventspils novadu, es nezinu, turpat nekā, nu, es esmu bijis Jūrkalnē, es esmu lasījis tad par Kurzemes Lielkaujā, nu, ka tur mežos bija mežu brāļi, ja, bet pa lielam, izņemot to, ka Ugālē bija tur, ko vācieši kapitulēja tā smuka tanciņiem, sabrās rindiņā sastāja, atdeva krieviem un viss. Būtībā vairāk es pat novadu nekā nezinu. Tad viens jautājums ir šis jautājums, un otrs jautājums. Novads, gluži kā jau kurš cits novads, sūta, tā teikt, savus dēlus valsts aizsardzības dienestā. Vai jums ir kaut kādi cipari zināmi, kāda atsaucība ir saistībā ar valsts aizsardzības dienas, ne tik daudz šo te obligāto, bet ar šo te brīvprātīgo, nu tie, kuriem nav, aldziņi ir divreiz lielāka rezultātā. Jā, es laikam ļoti tādus dažādus tos jautājumus, bet nu viņi man abi interesēja, paldies. Jā, pa uzņēmējiem, tad pilsētā arī ir ne tikai šie ostas lielie uzņēmēji, bet arī daudz citi, kas radušies jauni. Man pašam ir prieks, ka es esmu iesaistījies un esmu šai LIA inkubācijas komisijā, kas vērtē jaunos uzņēmumus, tad arī šī pēdējā inkubācijas sesijā, tagad nesen pirms mēneša, ja nemaldos, mēs vērtējām un 7 uzņēmumu guva atbalstu uz inkubāciju, un prieks bija par to, ka arī 2 uzņēmumi, varot pateikt 3, bija no, tieši no novada. Kuriem bija reģistrētā adrese, un nu, tā kā tas, ja mēs tā salīdzinām uz cilvēku iedzīvotāju skaitu, nu, tad procentuāli novadā ir vairāk šādu veidu uzņēmumu. Bet nu, tas tāda maza atkāpa un tīri subjektīvs vērtējums šī mīklī, bet es jau minēju iepriekš, tad ir lielie šie mežsaimniecības uzņēmumi, ir lauksaimniecības uzņēmumi, bet ir arī tādi, kas, piemēram, nodarbojas ar celtniecību, kas ir diezgan salīdzinoši liela. Varbūt viņi neveic to saimnieciskā darbību tieši šeit uz vietas novadā, bet viņiem ir pasūtījumi, viņi konkursējās pa visu Latviju un profilējās tur. Mums ir arī tā paša rekreācijas uzņēmuma, pie Usmas atpūtas bāzes, atpūtas pat spa, tātad ēdināšana šī uzņēmuma, kas ir arī konkrēti pie Usmas ezera. Tālāk mēs virzamies ir lielie meža saimniecības uzņēmums Ugālē,
ejam tālāk, tad lauksaimniecības uzņemtie daļai izkaisīt pa visu novadu. Ir arī gaļas pārstrādes uzņēmumi, ir šie IT, kas, ja mēs vērtējam šī gadā, tad IT uzņēmums bija, ja nemaldos, 7. Vietā pēc nodokļu nomaksas, kas ir starp novadu uzņēmumi. Tā kā viņš ir ielauzies pēdējā laikā, viņš pat īsti nebija zināms. Viņš klusām, kā mēs zinām, IT speciālisti, viņi nevar strādāt visā pasaulē, nu, protams, pielāgojot savu naktsmiegu tam darba režīmam. Un jā, tāds uzņēmums arī novadai, par ko liels prieks, un noteikti mēģināsim kaut kādā veidā viņu uzrunāt, un nu, viņš tā kā nāk un pastāst kaut ko vairāk par sevi, līdz ar to arī iegūt sevu lieku publicitāti, ko pašvaldība var sniegt. Ja mēs runājam par pilsētu, tad pilsēta arī ir salīdzinoši tādā veidā uzlabojusies situācija. Es pats zinu, ka ir veidojušies arī ar LIA atbalstu daudz jaunu uzņēmumu, kas jau ir uzauguši par tādiem uzņēmumiem, kas nodarbina jau 10 cilvēku un vairākās maiņās. Tad gan metāla apstrāde, gan tie paši IT, kas piedāvā dažādas risinājumus. Tā tendence ir, protams, gribētos varbūt tās ātrāk un straujāk, bet nu, es ceru, ka drīzumā izdosies to latviešu kautrību pārvarēt, un kas visi šie jaunu uzņēmumi nevis lēnām tie, kas tāda perspektīvā, kas grib tiekties pie galvaspilsētas tuvāk, bet paliks šeit pat lokāli patrioti un attīstīsies. Un, jo ļoti daudziem ir sevišķi IT uzņēmumiem, viņi var strādāt nu, praktiski jebkurā vietā, galvenais viņam ir internetu pieslēgums un strāvas pieeja. Un tu droši var no mājām strādāt, tu vari praktiski atpūšoties tajā pašā Jūrkalnē, guļot jūras krastā, strādāt Amerikā. Nevar. Es mēģināju. Man nesanāk. Slikts internets. Vai arī skaisti jūra ir, bet labi, Andi, tojoties beigām jau īstenībā pēdējie divi jautājumi no manīm. Pirmais ir tāds salīdzinoši īsais, bet es viņu nevaru neuzdot, jo man viņš liekas interesants. Zin kā Rīgā mēs gāzām to Pārdaugavas graustu, tas ir tas, kā es viņu dēvēju, un, bet nu tā kā nerimst tā saruna par Jāni Fabricius, un es pat noskatījos, ko Lembergs par to saka, un viņš tā nu tādā savā ironiski tādā ņirgājošā stilā tur teica, nē, nu tur šitais mēs tur iedevām visus pionieru ielas un tā tālāk, un Ventspilī, un mēs to Fabricius tā kā neaiztiksim, nu ir runa par piemnekli, iespējams, ka tur ir arī iela. Jautājums tev, ko tu saki par to, kad, jo, nu, kas bija Jānis Fabricius? Ventspils vecpilsētā Pils un Akmeņu ielu stūrī jau kopš 1954. Gada dižojas piemineklis latviešu sarkanajam strelniekam Jānim Fabriciusam, kurš savulaik komandēja padomju Krievijas armijas vienības cīņā gan pret Latvijas, gan pret Igaunijas brīvības cīnītājiem. Kopš Latvijas neatkarības atjaunošanas ventspilnieki ik pa laikam diskutē par to, vai tik tiešām pilsētā jāatrodas monumentam, kas veltīts cilvēkam, kurš ar ieročiem rokās karoja pret Latviju. Tu piekrīti tam, ka viņš ir vai ka viņš nav, un vai vienīgais veids, kā viņu tā kā, nu, demontēt, ir tad, ja, kad Lembergs nebūs? Es nedomāju, kad Lembergs nebūs, bet 21. Gadā uzsāku šo diskusiju, mēs veicām sabiedrisku aptauju. Facebookā, lai cilvēki izsakās, uzlikām pat tieši lokāli, tieši ventspilniekiem, un kas ikdienā tam piemineklim dodas garām vai redz. Tas domas dalījās, līdz ar to ļoti daudziem cilvēkiem jau projām ir atmiņās, ka ir šī Fabricius vidusskola, kas tagad ir Ventspils valsts pirmā gimnāzija. Kadreizējā Fabricius iela, kas tagad ir Brīvības iela, es varbūt es sajaucu, neesmu ventspilnieks. Es tomēr novadnieks. Bet jā, nu, tā sasaisti ir, un tas, ka viņš ir dzimis zlēkās, bet viņš jau pa lielām Latvijā nevienu mirkli nav. Un tas mūsu piedāvājums bija pārvietot ar skaidrojušām vēsturiskām kas saka, informāciju, pārvietot viņu uz muzeju. Bet viens pilsētas domē dzirdīgi savas tam nav. Tas, ko mēs gan esam rosinājuši, un kam jau ir kaut kāds jau, nezinu, taustāms varētu teikt, sekas ir vēl viens izcils ventspilnieks, vice admirālis Teodors Spāde, par ko mēs ierosinājām pilsētas domē,
bija izstrādāts meta konkurss. Meta konkurss norisinājās. Tur piedalījās ļoti daudz mākslinieki, bet, nu, diemžēl, neviens tajā pirmajā kārtā nu, tā kā nekvalificējas. Es pats arī biju vērtēšanas komisijā, kas skatījās tos darbus. Un ir atrasta jau vieta, ir šī pilsētas komisija jau atradusi ļoti skaistu vietu pie patreizējās kapteiņa dienesta, kur ir skats uz jūras vārtiem, tieši uz moliem abiem diviem, ka tad viss kuģis sagaidīt šis kapteiņa, nebet admirāļa Teodors Spādes veltīts piemineklis, kur arī varētu notikt daudz un dažādi tieši nacionāla patriotiska noskaņot pasākumi, kas atgādinā tieši, ka viņš ir ventspilnieks un paskatu, tas cilvēks var izdarīt, kaut viņš ir maziņš. Mēs visi zinām, ja mēs to paši Wikipēdiju paskatītu, kāds traģisks diezgan liktenis ir piemeklējis Teodors Spāde. Teodors Spāde bija latviešu jūrnieks, kara flotas virsnieks, Latvijas jūras krastu aizsardzības eskadras komandieris, Latvijas kara flotas komandieris, admirālis. Un tad, nu, es domāju, ka tas ir diezgan skaudrs atgādinājums ik vienam, nu, ka mums ir pašiem jāmīl savu zemi, jāmīl savu valsti un jāmīl tautiešu. Fantastiski, paldies, Andu. Un tad noslēdzošais jautājums, es gribētu beigt uz tāds pozitīvās notas un tas ievads tam pozitīvām jautājumam, kurš varbūt ne visiem ventspilniekiem viņš šitīs pozitīvs, bet, nu, es ticu tam, kad izmaiņas ir laba lieta. Es ticu tam, kad 30 gadu sēdēt krēslā, nu, nav efektīvākais veids uzaudē vienkārši to, nu, tādu motivāciju kaut ko mainīt, dzīt uz priekšu ekonomiku un tā tālāk, tu zaudē to drive, nu, tas angliski tāds vārds ir drives, un tu vienkārši sēdi, tu apaudz ar kaut kādiem saviem radiem apkārt, tur saliec amatos, visu kaut kur un tā, un tad mēs nonākam pie šī Lemberga faktora, es saku, es negribu tā kā aizvainot, un es domāju, ka 90. Gados viņš ne tikai izdarīja labas lietas sev, tiekot pie ostas uzņēmumiem, kā Ventbunkers, Ventspils nafta, es arī negribu spēlēt paslēpes tādā ziņā, bet, nu, viņš izdarīja daudz, daudz lietas labas sev, saviem draugiem un viss tas milzīgais, kas bija. Un viņš arī pilsēta izdarīja ļoti labas lietas, arī to nevar noliegt, skaista pilsēta, sakopt un tā tālāk, bet kaut kādā brīdī tā, nu, tas dzenuls beidzās, un es domāju, tā ekonomiska attīstība beidzās arī, nu, gan ostā, gan vēl viskaut kur tie konflikti ar centrālo valdību Latvijā, ar Saimu, teiksim, kas ir pēdējos gados bijis. Man tas jautājums ir, nu, es ticu tam, kad man nav jāpiekrīt jums, bet es ticu tam, kad izmaiņas ir laba lieta, izmaiņas, nu, tā kā birza attīstība īstenībā. Un tad jautājums tev, kā tu redzi, kas ir tās lietas, lai, nu, piemēram, pēc diviem gadiem ir Saimas vēlēšanas, pēc viena gada jau ir pašvaldības vēlēšanas. Un kas ir tas piedāvājums un kas ir tas veids, kādā veidā, lai Ventspils pilsētā varētu nonākt jauna pārvaldība īstenībā ar jaunu tādu reālu zenu, teiksim, kas ir jāizdara, kā to panākt un kā uzrunāt, sasniegt cilvēkus, lai šīs izmaiņas notiktu? Kā pareizāk atbild, vai nepareizāk tieši otrādi? Manuprāt, jau tās izmaiņas jau notiek, ja mēs redzam, tad pilsētas mērs vairāk nav Aivars Lembergs, viņš ir pavisam cits, ir Jānis Vitoliņš. Tās izmaiņas jau ir no 21. Gada. Un cilvēki jau redz, ka, nu, ka arī citi cilvēki spēja labi pārvaldīt pilsētu, kvalitatīvi. Un es domāju, ka tas aizies pats par sevi, jo, nu, mēs zinām, jo šī cilvēka, nu, viņš nemitīgi tiek ierots dažādos tādās populāros vai skandālos vai notikumos, tad, nu, par to cilvēku runā. Pēdējā laikā tas jau stipri tādā, nu, palicis tā, kā saka, otrā plānā. Līdz ar to, manuprāt, tas ceļš jau ir, nu, kā saka, tas vektors jau ir iezīmējies. Un, es domāju, ka tas ir tikai vienīgi pāris gadu jautājums. Neejot plašāk diskusijā, kāpēc, kāpēc tā domā. Es domāju, ka te ledes ir sakustējies un sakustējies pareizā virzienā. Varbūt tas notiks vēl ātrāk, varbūt vēl kāda mirklīte būs cilvēkiem jāpagaida, bet ja kurā gadījumā cilvēkiem pašiem jāanalizē, jāspriež, un tad jāpieņem izsvērts lēmums, un tad tikai tādā veidā, mēs jau tādā veidā parunājot šeit četratā, nespēsim palielni daudz neko izmainīt, bet tas jau aizdīt pašiem cilvēkiem. Tā vēlme, ka grib, lai būtu savādāk, labāk, skaistāk.
Jā, un nu, es tikai Andu vēl iesarpinot vienu lietu, ko es gribēju pateikt, kas, manuprāt, ir būtiska gadījumā, ja mūs skatās Ventspilnieks, un es ticu tam, ka Ventspilnieki mums arī redzēs, ka, nu, īstenībā, ja man prasītu Rīgā, nu, vai ir jūtam Lemberga ietekmi arī, nu, teiksim, nu, es arī satieku daudz cilvēkus un apkārt, un ir īpatnē, īstenībā, jau vairākus gadus tā Lemberga loma, Lemberga ietekme, nu, mēs runājam burtiski tur 20 gadus, 25, nu, bija šausmīgi ilgs periods, kad visi runāja par Lemberga tur ietekmi, tur viņš tur maina valdības vēl. Tad, nezinu, pēdējie gadi, 3, 4, 5, nu, vispār Lemberga ietekmes absolūti Rīgā nav, nu, viņi nevar just, un, nu, tādā ziņā nevis pat tiešā veidā, bet arī netiešā veidā, īstenībā, Un es domāju, tas ir tas pozitīvais vilnis, kad Rīgā viņu nejūt vairāk un valstī kopumā, un ka tas vilnis īstenībā aizies arī līdz Ventspilī, lai varētu jauni un nu, tādi dinamiski spēki jaunieši arī tā skaitā nu, gados jaunāk, kas īstenībā ieviest izmaiņas un tā tālāk un attīstīt biznesu un radīt jaunas nu, koncepcijas ekonomiskai attīstībai uzrāvienam gan pilsētā, un tas parāk līdz arī novada īstenībā lielā mērā, tad tas arī notiks, tā kā, Varbūt tad arī uz šīs pozitīvās notes mēs varētu beigt un teikšu tev lielu, lielu paldies, Andi, un lai viss izdodās, jā. Jā, paldies jums. Paldies, visu labu.